Rīt 18. martā koncertzālē Cēsis atklās festivālu Baltijas mūzikas dienas. Skanēs pirmatskaņojums Krista Auznieka simfonija One, Latvijas Nacionālās simfoniskā orķestra un diriģenta Gunta Kuzmas lasīmā. Koncertā skanēs arī izcilu mūslaju komponistu igauņa Erkija Svena Tīra un lietuvietes Žībokles Martinai Tītes opusi. Un mēģinājumu klausījās kolēģa Ilze Strenga. Latviešu komponists Krists Auznieks ar dzīves telpu pieredzējumu Latvijā, Holandē un Amerikā atklāja, ka viņš 30 gados ir pieredzējis to, par ko sapņojis. Viens ir sapņotais stāsts ir Nacionālā simfoniskā orķestra pasūtītā simfonija One, kura pirmatskaņojumu piedzīvos Baltijas mūzikas dienās Cēsīs. Krists Auznieks mūziku redz vizuāli kā telpu. Viņai ir šī maģiskā iespēja pārvērsties no telpas pilnas ar gaismu par telpu, kurā nav pat gaisa, un no vienas vietas uz otru, un tad beigās visas šīs telpas ir vienlaikus klātesošas, un tas man fascinē, un tas, kā tas pastāsta par mūsu attiecībām ar laiku, arī kā laiks kļūst telpa, tas ir Wagner citāts, protams, no Parsifāla. No viena tāda harmoniska impulsa izaug viss darbs. Un arī laika ziņā tas kaut kādā ziņā ir tāda vienmēr tā kā cikliskuma esamība, jo, kad tu izdzīvo to vienu dimensiju, tu atkal it kā atgriezies sākuma tenī stadijā, viņi drusku pamainās, un tu atkal eji kaut kādam ciklam jaunam cauri. Auznieks simfonijas nosaukums Van ir ar daudzām nozīmēm. Tas var būt meklējuma ceļš, kas saskaras dažādu uzskati, var būt vienots dvēseles spēks, ko piedzīvo cilvēks dzīvē. Viņa darbos būtiski ir stīgu instrumenti, bet pirmoreiz Auznieks lielu vērību atvēlējis mežragiem. Es meklēju savukārt pēc iespējas smalkākas enerģijas. Man interesē kaut kas, kas nav tādā matērijas pasaulē, bet jau ir izšķīdis un kļūst par garu. Un tad mežragi man šķita, ka viņi ir pilnīgi tāda matērijas pasaule, bet kaut kāds ar lielām sāpēm un Wagneru klausīšanos, tur pēkšņi tas mežraks ir kļuvis par dominējošo šīs simfonijas vadoni. Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris atskaņos arī igauņu komponista Erkija Svena Tīra opusu Ekstātiskais svētceļnieks. Darbs sarakstīts 2012. Gadā un izpelnījāts slavinošas recenzijas. Kad es iepazinos ar šo darbu, tad man iepazīstināja Guntis Kuzma. Viņš prasīja, vai es vispār esmu tādu koncertu dzirdējis, un es teicu, jā, dzirdējis vispār esmu, bet neko daudz vairāk par viņu nezinu. Viņš saka, paklausies. Šis darbs vispār brisiņā atšķirās no ikdienišķās tīra rokraksta. Tas, man liekas, ir taisni tas grūtākais atrast atslēgu starp pareizu tempu izvēli, lai visas tās nokrāsas un intonācijas ļoti skaisti izskan. Baltijas mūzikas dienās Cēsīs 18. marta vakarā skanēs arī pasaulē atzītās lietuviešu komponistas Žibokles Martinai Tītes opus. Ilze Strenga, Edgars Bita, Latvijas televīzija.